Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus mēs lasām vecajā derībā, 5. Mozus grāmatā, 4. Nodaļā, no 1. Līdz 9. Pantam. Un tagad, Izrēl, klausies likumus un tiesas, ko es mācu jums pildīt, lai jūs paliktu dzīvi, ietu un iemantotu zemi, ko Kungs jūsu tēvu Dievs jums dod. Tam, ko es jums pavēlu, nepielieciet neko klāt un neņemiet neko nost. Ievērojiet Kunga jūsu Dieva baušļus, ko es jums dodu. Turiet un pildiet tos, tā jūs būsiet gudri un saprātīgi to tautu acīs, kas dzirdot par visiem šiem likumiem sacīs, tiešām gudra un saprātīga ir šī lielā tauta. Jo kura gan būtu tā lielā tauta, kurai Dievs tik tuvu, kā Kungs mūsu Dievs, vienmēr, kad mēs viņu piesaucam? Un kura gan būtu tā lielā tauta, kuras likumi un tiesas ir tik taisnīgas, kā visa šī bauslība, ko es jums šodien dodu? Tikai piesargies un stipri sargi savu dvēseli, kad neaizmirsti to, ko tavas acis redzējušas, un lai tas paliek tev sirdī visas tavas dzīves dienas, un dari zināmu saviem dēliem un savu dēlu dēliem. Tie ir svēto rakstu vārdi. Kā jau mēs to visi zinām, pēdējā laikā malu malās var dzirdēt daudz satrauktu runu par Latvijas nākotni. Visa veida bažām par ekonomikas norisēm un ģeopolitisko situāciju ir nākus klāt neziņa un rūpes par lielajiem migrācijas procesiem, kas apdraudot mūsu tautu, kas apdraudot mūsu tautas jau tā vājos demogrāfiskos rādītājus. Un tad vēl ziņa, ka Latvija esot iekļūsi apvienoto nāciju organizāciju sarakstos kā strauji izmirstoša valsts, šī ziņa, protams, pielēja tikai eļļu ugunī. Kādi par to skaļi vaimanā, kādi par to atklāti berzē rokas, vēl kādi pamanās abas šīs lietas darīt vienlaikus. Skaļi vaimanāt, bet klusībā berzēt rokas. Katram savas intereses, protams. Taču jautājums ir nopietns. Vai tādai nelielai tautai un valstī kā mūsējā ir iespējas izdzīvot? Atbildes uz šo jautājumu var meklēt un analizēt ļoti dažādos līmeņos. Tautsaimnieciskā, politiskā, demogrāfiskā un tā tālāk. Bet var uz šiem procesiem paraudzīties arī no garīgā viedokļa. Un šajā gadījumā atbilde ir pozitīva. Arī mazas tautas un valstis ir spējīgas ne tikai izdzīvot un pastāvēt, bet pat uzplaukt un attīstīties. Ir tā sakot precedenti. Taču tas nenotiek pats no sevis. Arī no garīgā viedokļa raugoties, katras nācijas dzīvotspējai ir daži priekšnosacījumi. Vecajā derībā aprakstītā izredzētā tauta, es domāju, jau gadu tūkstošiem ilgi kalpo kā piemērs tam, kā veidojas vienas nācijas pastāvēšana, kad tā vainu ievēro vai brīžiem ignorē noteiktas garīgas likumsakarības. Tautas, nācijas, valsts, patiesībā jebkuras cilvēku kopienas atvērtība garīgai realitātei un vēlme dzīvot saskaņā ar Dieva dotajiem likumiem,
arī ir pamats šīs nācijas, tautas, valsts vai jebkuras cilvēku kopienas pastāvēšanai. Un tieši tādēļ šodien dzirdētajā rakstuvietā 5. Mozes grāmatā izskan šis aicinājums. Un tagad, Izrēli, klausies likumus un tiesas, ko es mācu jums pildīt, lai jūs paliktu dzīvi, ietu un iemantotu zemi, ko kungs jūsu dievs jums dod. Par to jau arī ir jautājums. Kā palikt dzīviem? Kā iemantot un svētīgi izmantot dieva dotās iespējas? Augt, veidoties un attīstīties. Protams, varētu iebilst un sacīt, kā tas tieši tā nevienu reizi vien ir arī darīts, ka vecajā derībā taču ir runa par ebreju tautu un viņu attiecībām ar viņu dievu. Mēs taču neesam ebreji, mēs taču esam latvieši. Katra tauta taču ir unikāla, katrai savs ceļš ejams, kas der vieniem, neder citiem. Taču patiesība ir tāda, ka cilvēks visur ir cilvēks. Jā, ar savām atšķirīgām paražām, savu īpatnēju pielāgošanos noteiktiem dzīves apstākļiem, taču visur tas pats cilvēks ar vienu un to pašu anatomiju, fizioloģiju, uztveres un domāšanas procesiem. Līdz ar to ar līdzīgām problēmām un līdzīgām ilgām. Ik vienā pasaules malā, lai kur mēs atrastos, mēs esam pakļauti vieniem un tiem pašiem dabas likumiem. Ik vienam no mums, lai cik unikāli mēs paši sev liktos, ir saistošas arī vienas un tās pašas garīgās likuma sakarības. Vecā derība to tā vizualizē jeb atklāja universālajā Ādama tēlā. Varētu sacīt, ka ik viens no 7 miljardiem šobrīd dzīvojošiem cilvēkiem joprojām ir tas pats Ādams. Līdzīgi varētu teikt arī par ikvienu nāciju. Izredzētās tautas apraksts vecajā derībā vienlaikus ir ikvienas tautas apraksts. Ja varētu to formulēt tā, Bībele ir stāsts par vienu cilvēku, vienu tautu, vienu pasauli, vienu dievu. Jo visi mēs dzīvojam vienā un tai pašā realitātē. Par to, ka garīgie likumi ir absolūti universāli un attiec uz pilnīgi visiem vienādi, par to man liek domāt arī tā argumentācija, ar kādu Mozus pats mudina savus tautiešus ievērot bauslību. Mēs dzirdējām, viņš teica, turiet un pildiet tos, tā jūs būsiet gudri un saprātīgi to tautu acīs, kas dzirdot par visiem šiem likumiem sacīs, tiešām gudra un saprātīga ir šī lielā tauta. Citiem vārdiem sakot, Mozus ir pārliecināts, ka Dieva dotajos likumos izpaužas tāda gudrība, kuru nevar nepamanīt arī citas tautas. Lai kur tās dzīvotu, lai kādas būtu viņu paražas, lai kādiem dieviem tās ticētu. Dieva dotajos likumos izpaužas kāda universāla gudrība. Ko varētu dēvēt par veselo saprātu? Gudra un saprātīga ir šī tauta. Interesanti, ka angļu valodā veselais saprāts ir common sense, ja burtiski varētu tulkot kopīgais saprāts, kopīgā izjūta. Tātad gudrība, kuru patiesībā līdzdalam mēs visi.
visas cilvēces kopīgā gudrība. Daudzkārt to var interesantā veidā novērot, piemēram, iesvētas mācības laikā, stāstot par baušļiem. Absolūti lielākai daļai cilvēku, lai ir iepriekš, varbūt nav bijis nekāda sakara ar baznīcu, šie garīgās dzīves pamatprincipi nešķiet nekas jauns. Tie drīzāk šķiet pašsaprotami. Un ne tikai tādēļ, ka lūk rietumu kultūra vēsturiski ir izveidojusies uz kristietības bāzes un mēs esam uzņēmuši sevī tās pamatprincipus paši to nenojaušot. Gan, protams, arī šie iemesli dēļ, taču arī tādēļ, ka baušļos izteiktie principi ir dabiski un saprotami. Pat, ja pirmajā mirklī kāds no tiem liekas neskaidrs, nedaudz iedziļinoties, atklājas šī baušļa loģika un saprātīgā pamatojamība. Tas arī rada cilvēkos pārsteigumu un izbrīnu. Kā tas tā var būt, ka baušļi, kurus mēs uzskatījām par novecojušiem, arhaiskiem un droši vien neizmantojamiem, kā tie var būt tik mūsdienīgi un aktuāli? Kā jau sacīts, cilvēks gan fiziskā, gan garīgā nozīmē, allaž un visur ir bijis viens un tas pats visos laikos. Līdz ar to arī garīgās likumsakarības ir pietiekami universālas, lai to ievērošana vai ignorēšana ietekmētu ikvienas tautas, ikvienas sabiedrības pastāvēšanu. Mums atliek tikai izvēlēties, kuru ceļu iet veselā saprāta vai tā ignorēšanas ceļa. Dieva dotie likumi ir gudri, un saprātīgi. Gudrībā un saprātībā līdz ar to būtu jābūt sakņotiem arī mūsu pašu radītajiem likumiem. Varētu jau mēģināt iebilst, ka lūk neticīgajiem cilvēkiem, viņiem ir sava loģika, grēcīga un aplama, tādēļ viņu veselajā saprātā pēdiņās nav vērts ieklausīties, jo tas pašos pamatos ir sabojāts. Un te varētu citēt dažādas rakstu vietas, kurās ticīgie cilvēki lūk tādā vai citādā veidā ir aicināti norobežoties no neticīgajiem. Taču Mozus tā nedomā. Lai arī viņš apzinājās apkārtējo tautu neticību, izredzētās tautas dievam, lai arī Mozus vērtēja apkārtējo tautu ieradumus un paražas kā bezdievīgus un amorālus, viņš tomēr neapšaubīja šo tautu spriest spēju, kad runa bija par kādas dziļākas, universālas gudrības atpazīšanu. Dzirdot par visiem šiem likumiem, apkārtējās tautas sacīs tiešām gudra, un saprātīga ir šī lielā tauta. Kā ir sacījis daudziem zināmais autors, teologs Richards Rohrs, ja kaut kas ir paties, tam tādam ir jābūt visās vietās un laikos, vai arī tas nav paties. Citiem vārdiem sakot, ir šajā pasaulē tāda gudrība un tāda patiesība, kuru nekas nevar iznīcināt, kuru nekas nevar apklāt un apslēpt. Āgri vai vēlu tā sevi piesaka, āgri vai vēlu tā izpaužas, šķietami viss nepiemērotākajās vietās un brīžos, liekas tur, kur to vismazāk varētu gaidīt. Un ļoti zīmīgi, ka nevelti paši pirmie kristiešu apologēti, filozofi, kuriem bija jāizstāv kristīgās atziņas un kristīgā ticība pret dažādu veidu apmelojumiem un uzbrukumiem, viņi argumentēja sacīdami, ka patiesībā dievišķais radīšanas vārds, jeb logos, tas, par kuru rakstīts īpaši Jāņa evaņģēlija iesākumā, kura iemiesošanos svin
un aizvien pārdomā kristīgā ticība, ka šis dievišķais radīšanas princips patiesībā jau vienmēr ir bijis šajā pasaulē klātesošs un pieejams. Tikai, nu jā, ja tā var sacīt, izkaisītā veidā. Un ir bijis piedzīvojams arī pagāniskajās ticībās un filozofijās. Ticēt Dievam, dzīvot saskaņā ar viņa likumiem, nebūt nenozīmē atteikties no veselā saprāta un centieniem labāk izprast sevi un pasauli, kurā mēs dzīvojam. Gluži pretēji, Dieva gudrība ir ieausta šīs pasaules esībā, un mūsu uzdevums ir to atklāt. Taču ne tikai gudrība un veselais saprāts raksturo Dieva dotos likumus, kurus ievērojot, ik vienai tautai ir dots apsolījums dzīvot un pastāvēt. Bez šīs loģiskas priestspējas un bez tās intelektuālās gudrības, katrai tautai tās izdzīvošanai ir nepieciešams vēl kaut kas. Proti, tāda mistiska vienotības, emocionāla pieredze. Vienotības pieredze. Divējādas vienotības. Vienotības ar Dievu un vienotības vienam ar otru. Jo kura gan būtu tā lielā tauta, kurai Dievs tik tuvu kā kungs, mūsu Dievs, vienmēr, kad mēs viņu piesaucam? Un kura gan būtu tā lielā tauta, kuras likumi un tiesas ir tik taisnīgas, kā visu šī bauslība, ko es jums šodien dodu, saka Mozus savai tautai. Pilnvērtīga dzīve nav iespējama bez tādas reālas izjūtas, ka Dievs man ir tuvu, vienmēr, kad mēs viņu piesaucam. Vienmēr, kad iedomājamies par viņu. Protams, Dievs nav iedomājams tādā burtiskā nozīmē. Ja mēs kaut ko varam jau iedomāties, aprakstīt, tas vairs nav Dievs. Tas ir tikai tēls. Tas ir tikai tad priekšstats par Dievu. Tāpēc jau arī mistiķu valoda ir tik netverama, brīžiem dzejiska, brīžiem pretrunīga, brīžiem varbūt pat izmisuma pilna, jo nav iespējams izteikt vārdos to vienotības ar Dievu izjūtu. Tā ir pieredze, kurā dramatiski izzūd robežas, jebkuras robežas vienkārši izzūd. Daudzi ir lasījuši un zina Jāņa evaņģēlijā Jēzus lūkšanu, kad viņš saka, lai visi ir viens, itin kā tu tēvs, manī un es tevī, lai arī viņi mūsos, lai pasauli ticētu, ka tu man esi sūtījis. Parasti mēs šo lūkšanu pieminam ekumēnisku attiecību kontekstā. Lūk, dažādas konfesijas, bet Jēzus taču lūdz, lai mēs visi būtu viens. Dažkārt šo rakstu vietu piemin kā tādu argumentu Kristus īpašajai dabai, ka lūk, viņš bija Dieva dēls, savā būtībā Dievs pats. Taču ievērosim, uzmanīgi ievērosim, ko Jēzus lūdz, lai visi ir viens, itin kā tu, Tēvs manī un es tevī, lai arī viņi ir mūsos. Mistiķiem visos laikos ir bijusi tieši tāda izjūta. Mēs visi esam vienoti ar Dievu. Robežu nav. Un to ir neiespējami izskaidrot, to ir neiespējami aprakstīt. Un tieši tādēļ, ka šāda veida
vienotības pieredze pārspēj mūsu intelektu, mūsu spēju loģiski to pamatot, tieši tāpēc tā līdzsvaro mūsu dzīvi. Iespējams, tuvākais, bet neprecīzākais salīdzinājums būtu iemīlēšanās pieredze. Ja mums tāda ir bijusi, un mēs vēl varam to atcerēties, tad mēs varam aptuveni nojaust, par ko ir runa. Kad tu jūties tik piesaistīts, tik vienots ar otru būtību. Un varbūt tieši tādēļ daudz mistiķi ir izmantojuši tieši šādus tēlus un simbolus. Attiecību tēlus un simbolus. Lai aprakstītu savu garīgo stāvokli. Tajā skaitā apustuls Pāvils vēstule Efeziešiem raksta, tādēļ cilvēks atstās tēvu un māti un pieķersies savai sievai un abi kļūs par vienu miesu. Šis noslēpums ir liels, es to attiecinu uz Kristu un draudzi. Jā, uz Dievu un cilvēku. Tik liels ir šis noslēpums, tāda vienotība tur pastāvēs. Gluži kā vīram un sievai, kļūstot par vienu miesu, tā Dievam un cilvēkam, Kristum un draudzei. Bet lai kādus vārdus un apzīmējumus mēs lietotu, lai kādā dzimtē mēs tos lietotu, runa ir par nepārprotamu, neatvairāmu vienotības izjūtu. Līdz pat tam, ka nevis es dzīvoju, bet es tieku dzīvots. Kad cilvēkam rodas tāda vienotība ar kaut ko, ar kādu procesu, kas caurauž, kas stāv aiz visa, kur es vienā brīdī sajūtos tā, ka mans trauslais mirklīgais es un tas mūžīgais dzīvības process, ka tas ir viens vesels. Nevis es dzīvoju, bet es tieku dzīvots. Jeb kā uzdrošinājās sacīt Pāvils, nevis es dzīvoju, bet manī dzīvo Kristus. Vienotība ar līdzcilvēkiem mums, protams, ir labāk izprotama nekā visas šīs runas par vienotību ar Dievu. Vienotība ar līdzcilvēkiem mēs tā kā spējam dabiskāk piedzīvot. Mēs zinām, kas tur notiek, kā tas notiek, arī kāpēc tā notiek, kas ir tā bioloģiskā vajadzība un kas ir visi tie neiroloģiskie un psiholoģiskie procesi. Kāpēc tas tā ir iespējams, ka mēs jūtam vienotību viens ar otru. Taču atkal, svarīgāk par izpratni ir pat pieredze. Un šīs pieredzes rezultāts. Kas notiek, kad mēs jūtamies vienoti viens ar otru? Bet tas vienotības un empātijas rezultāts, tam ir jābūt taisnīgumam. Labākai kopīgai dzīvei. Tam ir jābūt tam rezultātam no mūsu vienotības. To veicināt, uz to mudināt, arī ir Dieva doto likumu uzdevums. Tieši tā, kā Mozus teica. Visi šie baušļi, visa šī bauslība, tās mērķis ir taisnīgums, labāka dzīve. Katrai nācijai ir iespējas ne tikai izdzīvot, bet arī pilnvērtīgi dzīvot. Vai tas izdosies vai nē, ir atkarīgs no mūsu atvērtības garīgai īstenībai un no mūsu vēlmes dzīvot saskaņā ar garīgām likumsakarībām, kur galvenās iezīmes ir veselais saprāts un vienotība ar Dievu un līdz cilvēkiem. Tikai piesargies un stipri sargi savu dvēseli, ka neaizmirsti to, ko tavas acis redzējušas. Un lai tas paliek tev sirdī visas tavas dzīves dienas.
un dari zināmu saviem dēliem un saviem dēlu dēliem. Āmen.